Yesterday evening I was starting with who God is. Vakardien es iesāku ar tēmu, kas ir Dievs. We saw that God is beautiful. Mēs dzirdējām to, ka Dievs ir skaists. And He is glad. Un ka viņš ir priecīgs. He's the happy God. Un ka viņš ir laimīgs Dievs. He's the loving, beautiful God. Viņš ir laimīgs, mīlošs Dievs. This morning and this afternoon we will go more into practical things. What does this have to do with you? Un šorīt un arī šajā pēcpusdienā mēs runāsim par to, kāda tad tam visam ir tieši praktiska saistība ar jums. I have an impression that this message this morning is very important for you personally and you as a nation. Un ir tā, ka šī vēsts, ko es šorīt nodošu, ir ārkārtīgi būtiska tieši jums un arī jums kā tautai. I'm not gonna preach my standard message. Es jums nesludināšu savu standartu vēstījumu, but something that I believe is now in time and important for you in Latvia. Bet gan ko tādu, par ko esmu pārliecināts, kas tieši jums un jūsu tautai ir šobrīd visvairāk nepieciešams. On a summer day like this, it's easy to get into this surfing beach mode. Šādā saulainā dienā ir ļoti viegli ienākt tādā kā pludmales un sērkošanas režīmā. Maybe listening only with one ear. Varbūt vienkārši tā kā viena austiņa klausoties. But I need your full attention. Bet man ir vajadzīga pilna jūsu uzmanība. Because that's an important message. Tāpēc, ka tas ļoti svarīgs vēstījums. I invite you to stand up and pray just for a short moment. Un es tagad gribētu palūgt jūs visi pieceļaties un maz brīsnīgi palūdzamies kopā. Before we start into the message. Pirms mēs sākam ar Holy Spirit, we welcome your presence. Svētais Gars, mēs ieaicinām tavu klātbūtni. We thank you for your presence. Mēs pateicamies par tavu klātbūtni. We thank you for the light of your word. Mēs pateicamies par tavu vārda gaismu, that enlightens our eyes. Kas izgaismo mūsu skatienu. We welcome you, Holy Spirit. Mēs ieaicinām tevi, Svētais Gars. Teach us how to live in the kingdom this morning. Māci mūs, kā dzīvot karaļa valstībā šorīt. Amen. Amen. Please be seated. Lūdzu, sēžties. I'm going to teach you a very important principle this morning. Un šorīt es mācīšu kādu ārkārtīgi svarīgu principu. When Jesus first taught about prayer, his first sermon about prayer, kad Jēzus pirmoreiz mācīja par lūkšanu, viņa pirmajā prediķīja par lūkšanu, he started with one interesting part. Viņš sāk ar kādu interesantu daļu. In Matthew chapter 6. Tad Mateja evaņģēlijas 6. nodaļā. This is the Sermon on the Mount. Tas ir no kalna prediķa. So Jesus speaks about, blessed are the poor. Jēzus runā par to, ka svētīgi ir visi nabagie. Speaking about loving your enemies. Viņš runā par to, kā mīlēt savus ienaidniekus. That's all the Sermon on the Mount. Tas ir viss no kalna prediķa. And in verse 6, Jesus also addresses the topic of prayer. Un 6. pantā Jēzus runā arī tieši par lūkšanas tēmu. So I am a prayer guy. Es esmu lūkšanas cilvēks. So I was so interested, Jesus, what is your first point about prayer? Un es tiešām biju interesēts saprast, Jēzus, kas tad ir tas tavs, kas ir pirmā lieta, kas ir svarīga lūkšanā? In your first teaching. Tavā paša pirmajā sludināšanas reizē. How will you start this message? Kā tu sāksi šo vēstījumu? What point will you gonna make? Kādus punktus tu izcēlsi? First major teaching about prayer. Pirmais būtiskākais uzsvars par lūkšanu. Jesus speaks about where to pray. Jēzus runā par to, kur lūgties. So he says there are those guys who pray on the outside and then are those who pray in the inside. Ir tādi cilvēki, kas lūdzās tā kā ārā, un ir tādi, kas lūdzas arī iekšienē. I thought to myself, really? Es padomāju, tiešām. Is this your most important point about prayer, Jesus? Vai tas tiešām ir pats svarīgākais par lūkšanu, ko tu vari pateikt? The location? Tā kā vieta? Isn't the location the least important thing? Vai nevarētu būt tā, ka vieta ir pats tā kā maz svarīgākais apstākļus? You can pray wherever, can't you? Tu taču vari lūgties jebkur, vai ne? So why making a point and praying in the inside or on the outside? Un kāpēc vispār jārunā par to lūgties kaut kur iekšā vai ārā? So I took a closer look. Es tā kā bišķi ieskatījos dziļāk. Most probably you know this Bible verse. Iespējams, ka jūs arī zināt šo raksturvietu. Jesus says, Jēzus saka, don't pray like the hypocrites pray. Viņš saka tā, bet kad tu lūdzi, tad ieej savā kambarī. They love to pray in the synagogues and the open spaces. Jā, un nelūdzies tā kā liekulis. Ja tāpēc, ka viņi lūdzās ārpusē, kur visi viņus redz, pie sinagogām. In order to be seen by many.
Viņi to dara tā kā, lai visi citi redzētu viņus. But you, if you pray, Bet tu, tā, kad tu lūdzies, go to your hiding place. bet aizej uz tādu vietu, kur tu vari noslēpties. Go to your room. Iej savā kambarī, savā istabā. Close the door. Aizver durvis. And your Father who sees in the hidden Un tās, kurš redz apslēptībā, will reward you. atalgos tevi. So Jesus, what is your point? Tad, Jēzu, kas ir tas būtiskākais, ko tu vēlies pateikt? Jesus' point is not that you cannot pray in an open space. Jēzus nevēlas pateikt, ka tu nevarētu lūgties kaut kādā atklātā vietā. Jesus' point is not that it is more holy to pray in a small room. Un Jēzus arī nesaka to, ka tas ir kaut kā svētāk, īpaši lūgties kādā mazā vietā. What was the problem with what the Pharisees and the hypocrites did? Nu, kas ir problēma ar to, ko darīja farizēji un liekuļi? It's not that they were praying in the wrong place. Tas nav par to, ka viņi lūdzās nepareizā vietā, But I ask you, why did they pray? bet es jautāju, kāpēc viņi lūdzās. Look in the text. Man vienkārši ieskaties tajā tekstā. Jesus says they pray, but why do they do? Jā, viņi saka, ka viņi vienkārši lūdzās par to tā, lai to redzētu apkārtēji. In order to be seen by others. Lai viņus varētu redzēt apkārtēji. They pray in order to be seen by others. Tiešām lūdzās, lai viņus varētu tikai vienīgi redzēt apkārtēji. So their whole intention is people should see me. Tad pats galvenākais bija tajā tas, ka viņu nolūks bija, lai to redz cilvēki. So this caught my attention. Un tas tā kā noķēra man uzmanību. Because I realized there is a lot of things that we do in order to be seen by people. Un tad es pēkšņi sapratu, ka ir ļoti daudz lietas, kuras mēs darām, lai cilvēki redzētu. You know, just imagine how would we live if it wouldn't matter if people see us. Iedomāsimies par to, kā gan mēs dzīvotu, ja cilvēki mūs neredzētu. See, the way we dress, Tas, kā mēs ģērbtos, piemēram, fashion, mode, jewelry, juvelieru izstrādājumi, makeup, tā kā make-ups, but even the cars that we buy. bet arī mašīnas, kuras mēs pērkam. There's always a question, okay, if people see us, Jo vienmēr tas pašai jautājums, vai cilvēki mūs redz. what are they Ko thinking? gan viņi domā par mums? How will I look like? Kā gan es izskatīšos? Or if somebody sees me like that? Kā vispār, vai cilvēks pamana to? No, women want to be beautiful. Jo, ja gadījumā es nebūšu skaists, Yeah, for gentlemen is more other things. varbūt vīriešiem tās ir kādas citas lietas. Maybe somewhat of a muscular, you know, Varbūt kāds ir tāds vīrišķīgāks. or be seen as successful. Vai vienkārši, ka viņi pamana kā veiksmīgu. Yeah. Or, you know, just the way advertisement is made. Pardon? The way advertisement is Tas made. ir tā kā līdzīgi, kā kad reklāma ir izveidota. Or if you see a shop Vai pieņemsim, ka jūs redzat veikalu or a restaurant. vai kādu restorānu. It's so important how things look. Ir tik būtiski, kā tās lietas izskatās. Because then people see it. Tāpēc, ka cilvēki to redz. So this topic of doing things for the eyes of people is a very deep topic. Tad šī tēma par to, kā darīt lietas cilvēku acīs, lai viņi redzētu, ir ārkārtīgi būtiska. It has to do not only with your prayer life, Tam nav sakars tikai un vienīgi ar jūsu lūgšanu dzīvi. but it seems to have to do with like everything. Izstāsta, ka tam ir būtiska nozīme pilnīgi visā, ko jūs darat. Isn't it like this if you're at home Vai nav gadījumā tā, ka jūs esat mājās and nobody sees you, un neviens jūs neredz? you behave differently. Jūs kaut kā tos savādāk uzvedaties. Then when you know, oh, somebody's watching you. Bet jūs jūtājām zināt, ka jūs kāds jums skatās. Oh, somebody's watching me. Kāds man skatās. And I have to take care. Tā kā man drusciņi ir jāpadomā. Because it matters if somebody sees us. Jo tas tā kā pēkšņi ir svarīgi, ja kāds So mums redz. I ask myself, Tad es jautāju sev, when does this start? kur tad tas īsti sākās? Like with little children. Gluži kā ar maziem bērniem. When do they learn? Kad viņi iemācās? What would you say? When does a human being learn to feel if he or she is seen or not? Kā jūs domājat, kad viens cilvēks iemācās izprast un sajust to, vai viņu redz vai neredz? Like, it's 10 years, 10 gadu vecumā, 20 years? 20 gados. No, it starts very, very early. Nē, tas sākas ārkārtīgi Okay, agri. if you have a little person, Ja jums ir mazs cilvēks, say this is a little child. pieņemsim, tas ir mazs bērns. This is a little child.
Psychologians tell us Psihologi mums stāsta, that one of the first things that a baby learns to realize ka viena no pirmajām lietām, ko bērns iemācās saprast, is mama's eyes. ir mammas skatiens, mammas acis. So a child very soon feels, is there somebody who sees me or not? Bērns ārkārtīgi ātri jau sāk saprast, vai kāds viņu redz vai neredz. It's very important for a baby to have somebody who sees the baby. Un bērniņam ir ļoti, ļoti svarīgi saprast un just, ka viņš tiek It's a pamanīts. terrible feeling if there is nobody. Ir drausmīgi sajūta, ka ir neviens nav, kas viņu pamanīts. Therefore, my friends, Tāpēc, mani draugi, it's very important for a child to remain with the mama for the first years. tāpēc ir ārkārtīgi svarīgi mazam bērniņam pirmos dažus gadus pavadīt kopā ar mammu. Some people believe, don't care, you could put the child in a kindergarten very soon. Cilvēkiem liekas, kas tur sevišķi, varam jau ļoti agri arī ielikt bērniņu, kā bērnu dārzā. No, you cannot. Nē, jūs nevarat. If a child feels that somebody sees, Ja bērns redz, ja viņš jūt, ka viņu redz, that there is empathy, tad veidojas empātija. then a child becomes a safe person. Tad bērns kļūst par drošu cilvēku. Because with this look, Jo tāpēc, kad ar šo skatienu, this child also gets love. bērns saņem arī mīlestību. I'm gonna write you down what those looks do to us. Un tad es tagad jums uzrakstīšu, kā tas izskatās attiecībā uz mums. And the first thing is, gives us love. Un pirmā tāda lieta, dāvana ir mīlestība. So it's very important. Tas ir ļoti svarīgi. So, but then it doesn't only stay with mama's looks. Tas nepaliek tikai mammas skatienā. Or hopefully there is daddy's looks as well. Cerams, kad ir arī tēta skatiens. It's very important for a child to feel daddy's eyes. Bērnam ir ļoti, ļoti svarīgi sajust tēva skatienu. Daddy's eyes give the child the feeling of respect. Tēva acis dod bērnam cieņas sajūtu. If you are a father, Ja jūs esat tēvs, you have to know this. jums to vajadzētu zināt. As a father, you build the child's self-esteem. Kā tēvs jūs veidojat bērna pašcieņu. If you have a young girl, Ja jums ir jauna meitene, a young girl has one main question. jaunai meitenei ir viens pamat jautājums. And the question is, Un jautājums ir, am I beautiful? vai es esmu skaista? Every girl wants to be beautiful. Ik viena meitene grib būt skaista. You as a father Jūs kā tētis, have the obligation jums ir tā kā pienākums to tell your little girl that she's beautiful, pateikt šai mazai meitenei, ka viņa ir skaista, that she's valuable, ka viņa ir vērtīga, that she's precious, ka viņa ir dārga, that she's a princess. ka viņa ir princese. If you treat your little girl with dignity, Ja jūs izturēties pret šo mazo meiteni ar cieņu, she will be a woman of dignity. viņa būs cieņas pilna sieviete. If you treat her like she is beautiful, Ja izturies pret viņu, ka viņa ir skaista, she will feel beautiful viņa jutīsies and skaista. she will behave Viņa arī beautiful. izturēsies skaisti, kā skaista. A little boy only has one question. Un mazam zēnam ir tikai viens jautājums. A little boy doesn't want to be beautiful necessarily. Mazs zēns varbūt tā kā neilgojas būt tā īpaši. A little boy wants to know, Mazs zēns vēlas zināt, am I a tough guy? vai es esmu ritīgs žeks, Can I do it? vai es ar to tikšu galā, Or am I a loser? vai es esmu zaudētājs. Daddies, Tētis, if you have little guys, little boys, tēti, ja jums ir mazi zēni, you are the one to encourage them, jūs esat tie, kas varētu viņus iedrošināt, to tell them you're a winner. pateikt, ka viņi ir uzvarētāji. You can do this. Jūs varat to izdarīt. I believe in you. Es ticu, ka jūs to varat. You're a tough guy. Jūs varat pateikt, ka tu esi super džeks, You're gonna make it. tu tiksi ar to galā. You're my big boy now. Tu esi mans lielais puika tagad. Because those looks, those eyes, Jo šie skatieni, šīs acis, they also give respect. viņas arī dāvā cieņu. If you want your boy to grow up to a young man, Ja jūs gribat, lai jūs puisīts izaug par jaunu cilvēku, jaunu vīrieti, a young man who respects himself par jaunu vīrieti, kurš sevi cienīs and respects others, un cienīs citus, you need to first respect him. jums ir sākumā viņš jāciena. That's so important. Tas ir ļoti, ļoti svarīgi. See, if those looks are bad looks, Un redziet, ja gadījumā šie skatieni ir tādi, slikti,
they will be very effective in a negative way. Tad viņiem arī būs ārkārtīgi spēcīga ietekme tieši negatīvā ziņā. Because looks are important. Jo skatieni ir ļoti svarīgi. How do you feel Kā jūs jūtaties, if you go to a meeting ka jūs ejat, piemēram, uz tikšanos, and nobody sees you? un neviens jūs tur neredz? Nobody sees you. Neviens jūs vienkārši neredz. You feel like nobody sees me. Tu vienkārši jūtaties, ka neviens jūs neredz. If I wasn't there, nobody would even realize. Ja es nebūtu šeit, neviens arī nesaprast, neapzinātos. I might as well be not there. Es varētu arī šeit nebūt. It feels terrible. Ir drausmīgi sajūta. Why? Kāpēc? You don't feel loved and you don't feel respected, right? Tāpēc, ka jūs nejūtaties mīlēti un cienīti. So it goes on. Un tādā veidā tas arī turpinās. And the little child grows. Un tā kā maziņš bērns aug, Now this is not just mommy and daddy, un tur jau vairs nav teica mama tikai, but there's a teacher, bet ir arī skolotāji, and then there are friends, un arī draugi, and more friends, un vēl vairāk draugi. and more people see, Un aizvien vairāk cilvēki redz, and more people have an opinion, un aizvien vairākiem cilvēkiem ir tāds veidojas priekšstats. and more people have expectations. Un aizvien vairāk cilvēkiem ir kaut kādas zināmas gaidas. For example, the teacher Piemēram, skolotājs or the parents, vai vecāki, even if they really like the child, pat ja viņiem ļoti patīk šis bērns, they will say, okay, now we have certain expectations. viņi saka, jā, bet zin, kā mums tomēr ir zināmas gaidas attiecībā uz tevīm. So imagine the child coming home totally dirty, Iedomāsimies, ka bērniņš atnāk mājās pilnīgi netīrs, he will get some looks, viņš saņem pēkšņi skatienus. but looks like that. Skatieni ir tādi. How do you look? Pēc kā tu izskaties? Or the teacher, Vai pieņemsim skolotāju. if you're not good at school, Ja tu neesi skolā labs he will look pietiekams, at you. viņš tevi pastīsies un But teiks. not like this, my friend. Nē, šitā nē. So there are expectations. Tad ir tās gaidas. The same with friends. Tas pats ir arī ar draugiem. Expectations. It's the same with friends. Tas pats ir ar draugiem. You know? Now this child is maybe 10 years old. Pieņemsim, ka bērnam ir 10 gadi. And he thinks, okay, how should I dress Un tagad viņš domā, nu kā gan man būtu jāģērbjās, to be cool? lai es būtu superīgs. Or then he's 13 or 14. Un tagad pēkšņi tev ir 13, 14 gadi. And the girl looks in the mirror Un meitene skatās spogulī. and thinks, maybe I'm too fat. Un domā, viņš tā kā par ēsni jau. And then she goes to the classroom Un tad viņi ienāk klasē. and some people give her a strange look. Un kaut kādi cilvēki uz viņu paskatās tādu dīvainiem skatieniem. How do you look? Oi, kā tu tur izskaties. And she's very insecure Un viņa pēkšņi jūtās ļoti nedroša. because she feels all those expectations Jo viņa sajūt visas tās gaidas, to be perfect, lai viņa kļūtu perfekta. Viņa to gribētu be būt perfekta. slim, Viņa gribētu pēkšņi būt slaiga. to be successful. Viņa grib būt veiksmīga. There's another thing that comes with all those eyes. Ir vēl kāda lieta, kas ir saistīta ar visiem šiem skatieniem. And there are even more coming. Jo es vienu skatienu, es vien tikai pievienojos There's vairāk. the neighbor. Ir pēkšņi kaimiņi. What does the neighbor think? Un ko gan kaimiņi domā? What does my grandmother Un think? ko gan man vecmāmiņi domā? There are more and more opinions. Un ir tā kā aizvien vairāk un vairāk šo te viedokļu. It's a bad thing if you try to please people. Bet ir tāda lieta, ka ja tu gribi sākt patikt cilvēkiem, They start to have control over you. viņi sāk iegūt kontroli pār tevīm. See, like in school, this little person, Tas ir tā kā skolā, kad ir kāds cilvēks. if there is this gang of young people, Pieņemsim, ir tāda jauniešu tā kā grupa, and she tries to be cool, or he tries to be un cool, viņš vai viņi tā kā cenšas būt tādi foršie. tries to behave in a way they find cool, Cenšas tā kā izpaust sevi pēc iespējas tā. they can dictate his behavior. Un viņi tā kā arī, tas arī nosaka cilvēku uzvedību. Well, he doesn't like to smoke, Jo pieņemsim kāds, kurš negrib so he smēķēt. starts to smoke, Vienkārši sāk smēķēt. because everybody says it's good to smoke. Tāpēc, ka visi saka, īstenībā ir forši pīpēt. My friend, Un, draugs, our society is full with things like that. mūsu sabiedrība pilna ar šādām lietām. We do things Mēs darām lietas, that we'd rather not do, ko mēs labprāt nedarītu, just in order to be seen. tikai tāpēc, lai mūs pamanītu. Just because all those people, they believe it's good. Tāpēc, ka visi šie cilvēki uz mums skatās, uzskata, ka tas ir forši. I have to tell you something. Man jums kaut kas jāsaka. With every eye, Ar katru šo skatienu there is a power connected. šim te skatienam ir spēks, viņam ir vara. See? They all have opinions. Šiem skatieniem piemīt viedokļi. You should do this or that. Tu varētu būt tāds vai tāds. No, but you should
do this and Tev that. būtu jādara šādi vai tādi, un šis atkal domā. And my opinion about Es you is uzskatu, this and that. ka tev tā būtu jādara. Oh, Oi, no. nē, tur tu Or ko. you should do this and that. Tev domā, tev būtu And you jādara should do this šādi, and that. un tu tā. Everybody has an Un opinion. ikvienam ir uzskats un viedoklis. Do this, Dari šādi, do that. dari šādi. So there is control. Tad tajā visā ir kontrole. So why do we obey those eyes? Kāpēc mēs klausām šiem skatieniem? If somebody watches you, Ja kāds uz jums skatās, why do you behave differently? kāpēc jūs sākat uzvesties savādāk? I tell you why. Pateikšu, kāpēc. Because there is one power Ir viens spēks behind those eyes. aiz šīm acīm, aiz šiem skatieniem, And this power is called shame. un šim spēkam ir nosaukums kauns. I tell you what shame is. Pateikšu jums, kas ir kauns. Shame is the feeling Kauns ir sajūta. you're standing in front of 100 people Pieņemsim, tu stāvi kādu cilvēku grupas priekšā, and they go like this. un viņi skatās tā. Tur vispār, jā. Just imagine you stand here, Iedomāsimies, ka tu stāvi so šeit, 100 people looking at un you 100 cilvēks tevi skatās, and laughing at you. un vienkārši smējās par tevi. This is a moment of shame. Tas ir tāds kauna pilns brīdis. And we human beings Mēs cilvēki are so afraid of shame. esam tik ļoti nobijušies no We'd kauna. rather do everything Mēs izdarīsim jebko, to escape lai shame. izbēgtu no kauna. When did this start? Kad gan tas sākās? When did shame start? Kad sākās kauns? Exactly, in the Garden of Eden. Jā, tas sākās Ēdenes dārzā. There were Adam and Eve, Tur bija Ādams un Ieva, and they were naked. un viņi bija kaili. I find that very funny, Man tas kaut kā likās jocīgi. that after they ate from the forbidden fruit, Pēc tam, kā viņi bija apēduši no aizliegtā koka augli, the Bible said that they suddenly realized that they are naked. Bībelē teica, ka viņi pēkšņi sāka saprast, ka viņi ir kaili. I thought to myself, Es pēc tam padomāju, you suddenly realize that your wife is naked? tu pēkšņi tā saprati, ka tava sieva ir kaila. Well, what did you think Ko before? tu pirms tam domāji? This is like crazy. Kaut kā pilnīgi dīvaini. The idea is not that they never realized that they are naked. Bet problēma nav tajā, ka viņi nekad to nebija sapratuši, ka viņi bija But they kaili. were naked without shame. Bet viņi bija kaili un bez kauna They were sajūtas. naked and it was no problem at all. Un viņi bija kaili un tur vispār nebija nekādas problēmas. What sin did is, Bet tas, ko izdarīja grēks, it made it feel shameful. viņš iedeva viņiem sajūtu, ka ir kauna sajūta. Shame says, Un kauns saka, you are not okay the way you are. tu galīgi neesi labs tāds, kāds tu esi. Shame says, Kauns saka, you have to hide. tev ir jānoslēpj. Shame says, Kauns saka, "Ugh, jā, everybody who sees you like that visi, kas tev redz, will be disgusted. tas ir vienkārši viņiem būs riebums. And it's not just a physical thing. Tas nav tāda fiziska lieta. It's a good idea that we don't run around naked. Tā, tas, protams, ir labi, ka mēs neizskrējam riņķī kaili. Some young people have to learn that. Un dažiem jauniem cilvēkiem tas tā kā būtusko jāiemācās. That's not the shame I'm talking about. Bet tas nav tas kauns, par ko es runāju. Shame is this feeling, Kauns ir sajūta. if somebody sees me the way I am, Ja kāds redzējis mani tādu, kāds es esmu, nobody could love me. neviens nespēs mani mīlēt. Shame is a feeling Kauns ir sajūta. that's also upon many of you here. Viņam arī tā kā, tas ir arī jums daudziem šeit. This feeling I'd rather hide. Tā ir sajūta, es labāk bišķi noslēpšos, kā tā. I'm happy if not too many people see Ir, me. ka pārāk daudz cilvēku man neredz. I'm not that Nē, es interesting. neesmu tik ļoti interesants. Because you're afraid of that. Jo tāpēc, ka jums ir bail no šiem You're skatieniem. afraid of people's eyes. Jums ir bail no cilvēku acīm. So you'd rather hide. O, nē, es labāk paslēpšos, jā. Jesus wants to break the power of shame. Jēzus vēlās salauzt kauna varu. I'll tell you more about that later. Es jums pastāstīšu par to vēlāk. But you are called to live a life free of shame. Bet jūs esat aicināti dzīvot dzīvi, kas būtu brīva no kauna. Free to be yourself. Brīva jums būt pašiem. Shame tells you Kauns jums saka, there is something wrong with you. kaut kas ar tevi nav kārtībā. When Adam and Eve started to feel shameful, Kad Ādams un Ieva sāka sajust kaunu, they started to cover. viņi sāka slēpties, tur saģērbās, They started to hide behind the bush. viņi sāka krūmos slēpties.
That's what shame Tas does. ir tas, ko izdara kauns. You want to hide some Jūs things. gribat kaut ko noslēpt. You cannot be honest Jūs nevarat īsti būt because you're godīgi. so afraid. Tāpēc, ka jums ir bail. If somebody would know, Ja kāds to zinās, everybody would hate me. visiem es riepšos, es ienīdīs Or mani. you hide. Un tad jūs You slēpjaties. hide behind things Tad jūs aiz lietām sākat slēpties. because you fear the power of shame. Jo jums ir bail no kauna varas. My iPad, it's getting too hot. So, iPadam sāk kļūst pārāk karsti. so if you imagine this person here, Ja mēs iedomāsimies šo cilvēciņu tur, what do you think? How happy is this person? kā jūs domājat, cik laimīgs ir šis cilvēks? You're not happy at all, right? Iespējams, ka galīgi nav laimīgs. Vai ne? Why? Nu, kāpēc? Because there are so many Tāpēc, ka ir tik daudz different opinions. dažādi uzskati, And this causes stress. un tas izsauc stresu. Some of you here, you are stressed. Daži no jums šeit noteikti arī izjūt stresu. And some of you here, you are not stressed because life is so stressful. Bet daži no jums ir stresā, ne jau tāpēc, ka dzīve ir pārāk stresaina, But some of you, you are stressed because all of those eyes. bet gan galvenokārt tāpēc, ka jums ir šie skatieni pār jums. I tell you two important things about this situation. Es jums pastāstīšu divas svarīgas lietas saistībā ar šo situāciju. First, Pirmā, all those people, visi šie cilvēki, they don't have to be present. viņiem pat nevajag būt klātesošiem. An example. Sorry? An example. Kā piemērs. Your father Jūs tēvs is a person who is always controlling you, ir tā persona, kas vienmēr ir jūs kontrolējusi, always evaluating you. vienmēr ir tā kā vērtējis jūs. It's never good enough. Ne, tas nav, nekad nevar to paveikt I'm pietiekami labi. watching you. Es uz tevi skatos. Now, maybe your father is already dead, Varētu pat gadīties, ka jūs tēvs jau vairs nav šajā pasaulē, or he's not here, vai viņš varbūt nav šeit klātesošs, but his eyes bet viņa skatiens are still within you. ir joprojām jūsos. So you run around in life, Nozīmē, ka jūs tā kā skrienat pa dzīvi, and you suddenly have the feeling, un jums pēkšņi sajūta, what would my father say if he would see me like that? ko gan mans teikt, ja viņš mani šādu redzētu. Or your father is dead already, Varētu būt, ka jūs tēvs ir miris, and you're still living to please him. bet jūs joprojām dzīvojat tā, lai viņam izpatiktu. It's tragic. Tas ir īstenībā There are traģiski. people who are 80 years old, Ir cilvēki, kuri ir 80 gadus veci, and they realize, un viņi saprot, I have never lived my own life. es nekad neesmu dzīvojis savu pašu I was dzīvi. only still trying to please my father, Es visu laiku cenšos izpatikt savam tētim. to finally get his attention. Beidzot, lai iegūtu viņa uzmanību, But he's dead already. bet viņš jau ir miris. Or maybe this is a relative like your Aunt Anna. Varbūt tā ir kāda kundze Anna no jūsu radiem. And you think, what would my Aunt Anna say Viņš now? domāja, ko gan tādu Annas tāda teikt šodien. But she's not even here. Bet viņa pat nav šeit. See, all of this can be in your head. Redziet, viss šis varētu būt jūsu galvā. In your head there can be voices that go like this. Jūsu galvā varētu būt tāds balss, kas, piemēram, skanētu šādi. You're not good enough. O, nē, tu neesi pietiekami labs. See, you do something, Bet, piemēram, jūs kaut ko izdarat, and then this voice comes. un tad pēkšņi nāk balss. It's not good enough. Tas nav pietiekami labi. You want to do something, Kaut ko atkal gribat darīt, and there's a voice within you un atkal jūsos ir balss, that says, kas saka, don't even try it. bet nemēģini to. It's no use. Tur nav nekāds jēgas. You're not good enough. Tu tāpat neesi pietiekami labs. This is the voice of shame. Tā ir kauna balss. Or there is the voice of the inner captain. Vai pieņemsim, ir tāda kā iekšējā Or kapteiņa balss. I call it the inner slave master. Es sauktu to par tādu kā iekšējo vergtura balss. He always says, faster, Kas saka, fiksāk, Faster. ātrāk, tu Better, vari, better. labāk. You're not good enough. Neesi pietiekami labs. You're not good enough. Nē, tu neesi pietiekami You have labs. to do better. Tu jādara labāk. It's never enough. Nekad nav pietiekami. There are so many people who can never celebrate, Ir tik daudz cilvēku, kuri nekad nespēja īsti svinēt. who can never enjoy. Kas nespēja vispār pat izbaudīt.
just for themselves. Pat arī priekš sevis. Because there's this voice, Jo viņiem ir tā balss. it's not good enough. Tas nav pietiekami labi. Try harder. Centies vairāk. You cannot relax. Tu pat nevari You atspringt. cannot just enjoy a beautiful meal or whatever. Pat nevari līdz galam izbaudīt tādu patīkamu maltīti. You have to do better. Tev ir jādara labāk. Who are you? Kas tu vispār